Šajā vakarā mēs ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 14. Nodaļas, kur no 25. Panta sākot mēs tā lasām. Lieli ļaužu būļi Jēzum sekoja, un pagriezies pret tiem viņš sacēja. Ja kāds nāk pie manis un neienīs savu tēvu un māti, sievu un bērnus, brāļus un māsas, un vēl arī pat savu dzīvību, tas nevar būt mans māceklis. Un kas nenes savu krustu un nesako man, tas nevar būt mans māceklis. Kurš no jums gribēdams celt torni, vispirms apsēdies neaprēķinās izdevumus vai pietiks līdzekļu darba veikšanai, lai tad, kad viņš pamatus ieliek un nespēj pabeigt, visi, kas to redz, nesāk zoboties sacīdami, šis cilvēks gan iesāk celt, bet nespēj pabeigt. Vai arī kurš ķēniņš, gribēdams doties karot ar citu ķēniņu, vispirms apsēdies neapdomās, vai viņš ar 10 000 spēj stāties pretī tam, kas nāk virsū ar 20 000. Bet ja ne, viņš, kamēr tas vēl tālu, sūtīs vēstnešus, lai lūgtu mieru. Tāpat neviens no jums, kas neatteiksies no visa, kas tam pieder, nevar būt mans māceklis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ir kāds labi domāts teikums, kuru bieži dzīves trupceļu situācijās mēs dzirdam no citiem sakam. Mums neredz cilvēks saka, tu vari, tu ar visu tiks galā, tu tikai nepadodies, tikai neapstājies. Tu spēji ar visu tikt galā. Bet patiesībā tad, kad mēs esam sadūrušies ar savām robežām un sākam nojaust, ka atrodamies tādu kalnu priekšā, kuram nevaram tā īsti tikt pāri, man jau šķiet, ka šis neskan pārāk uzmundrinoši un nedod mums vairāk spēku un enerģijas un iedvesmas. Patiesībā, ja mēs jūtamies kaut nedaudz piespiest pie sienas un kāds mums saka, tu tikai nepadodies, tu tikai neapstājies, tas bieži vien uzjundīja vēl lielāku stresu un iedarbojas nospiedoši. Tad, kad mēs esam iekšēji gatavi kaut kam pateikt stop, kādi no malas mūs grib dzīt uz priekšu? Un tad, ja šim spiedienam pakļaujamies, neret notiek tā kā ar cilvēkiem, kuriem nav lielu prasmju, kā ar auto tikt laukā no dubļiem, kuros tiesēdušies. Un tā vietā, lai izkāpt laukā, novērtēt situāciju, varbūt saprast, ka uz priekšu tālāk netikt vai vismaz lēnām apdomīgi sākt auto izšūpot, tu vienkārši spied uz gāzes pedālu, enerģija aiziet, tik tērēt, bet riteņi griež tikai uz vietas un auto iestīkst vēl dziļāk. Mēs bieži piemirstam, ka viens no kristietības centrālajiem tikumiem ir spēt atlaist un palaist vaļā, pārstāt, atsacīties un atteikties un izbeigt. Šie tikumi mūsdienās arī pašu kristiešu starpā nav tie gluži populārākie. Bet kāpēc tā ir? Jo taču jebkuram saskaroties ar kristīgo ticību, vajadzētu viegli un bez grūtībām sajust, ka važas ir sarautas un nekas mūs vairs nespiež un visas nastas no pleciem novēltas. Tam būtu jābūt tai galvenajai enerģijai, tam starojumam, ko cilvēks sajust saskaroties ar kristīgo ticību, kaut kā tam līdzīgi. Tas būtu tas, kam būtu jāizstarojas uz līdz cilvēkiem. Taču, ja pat mūsos tāds domas rodas, ka važs sarauc un nekas mūs vairs nespiež un nas no pleciem novelc, tad šīs domas drīz vien tiek pārspētas ar izjūtu, ka mums tomēr vajag censties to un censties citu, nepadoties un piespiesties, citādi debesīs netiksim. Viegums un relaksēta un paļāvības pilna realitātes uztvera noteikti nav pirmais, kas mums ienāk prātā, kad aizdomājamies par kristīgās ticības būtību. Taču tas gan īsti neiet kopā ar Jēzus vēstu, ka debesu valstība ir klātesoša jau tagad mūsu vidū.
Jēzus nekad nesaka, ka mums būtu jāiespringst un kaut kas pārcilvēciski jādara vai to nopelnīt. Viņš drīzāk mūs aicina to ieraudzīt. Ieraudzīt, nevis kaut kur nākotnē vai pagātnē, austrumos vai rietumos, bet ieraudzīt kā jau klātesošu mūsu vidū. Cits starpā nezinu, vai tas iet kopā ar to, ko tagad runāju. Pavisam nesen lasīju kādas teoloģijas grāmatu, kur daudz rakst par mūsdienu garīgumu, Katarīna Ceminga. Viņa saka, ka ir tāds ļoti izplatīts mīts šodienas pasaulē, ka cilvēki pagātnē ir bijuši daudz mierīgāki, daudz kristīgāki, daudz labāki vai cēlāki, un viņi saka, tas nav tiesa. Iemesls tam, ka šajā un pagājušajā gadsimtā tik daudz cilvēku ir gājuši bojā karos un konfliktos, slēpjās nevis tajā, ka cilvēki kļuvuši necilvēciskāki, bet gan, ka iepriekšējām paudzēm nebija tehniskas iespējas noorganizēt tik lielu postu, bet ja cilvēkiem viduslaikos būtu tas iespējams, kas ir iespējams tagad, tad visticamākais cilvēks vairs nepastāvētu. Tāpēc Dieva valstība, miermīlīgs, nevardarbīgs, savstarpējā viens otra vērtīguma un dievbērnības atzīstošs, tāds mīlestībā balstīts attiecību veids, kur mēs viens otru redzam kā Dieva bērns, tas noteikti nav meklējams katrā ziņā pagātnē jau un noteikti nē, un arī diez vai kādā pasaules malā. Tas nav atrodams kādā retro romantizētā pagātnes ainā. Patiesībā cilvēka garīgais briedums ir tas, kas laika gaitā ir arvien spējis vairāk atturēties no vardarbības, izturēt spriedzi, piedot un reizē arī celt gaismā netaisnības un to, kas citiem nodarīts pāri. Un tagad, kad ir parādījies zināms briedums par to runāt, dot balsi upuriem, līdz ar to visi uzina par lietām, kas līdz šim tikušas apslēptas un nomaskētas. Tas, protams, rada maldīgi iespaidi, it kā agrāk tā viss nebūtu bijis, bet tagad nu ir un uzplaukst kā sēns pēc lietas, taču tas īsti nav pareizi. Agrāk par to viss klusēja, tāpēc dzīvojām ilūzijā, it kā viss būtu kārtībā, jo bieži vien neredzējām tālāk par savu sētu. Šķiet, ka Jēzus grib mums pateikt, ka Dieva valstība ir kāds stāvoklis, kuru nevar sasniegt ar pūlēm. Taču, un tas slēpjās vārdos, kurus viņš saka, ka debesu valstība ir jāredz, viņš saka redziet. Ja vien kaut kur tā Dieva valstība ir izveidojusies, kaut vai kādā momentā, kādās attiecībās, kādā norisē, skatīšanās uz to, maina to, kas uz to skatās un to vēro. Mēs vērojam tik ilgi, līdz kamēr arī līdz mums atnāk impuls. Šis Dieva darbs. Es arī tā gribu. Es arī gribu šajā valstībā piedalīties. Es arī gribu šādas attiecības. Es arī gribu šo briedumu. Un tā nu iznāk, ka nevis mēs savā spēkā, bet patiesībā Dieva valstība pati no sevis veido sev bērnus. Tomēr, ko tad darīt ar tādiem Jēzus vārdiem, kurus dzirdējām šodien? Lūk, ja kāds nāk pie manis un neienīs savu tēvu un māti, tas nevar būt mans māceklis. Kas nenes savu krustu, nesako man, tas nevar būt mans māceklis. Nu, krustu taču nevar nest nepieliekot pūvs. Un tas nebūtu neizklausās, vismaz lielā daļai no mums viegli, atstāt tēvu un māti. Nu, vismaz Jēzus laika pasaulē tas izklausījās pēc pilnīga absurda. Un ja mēs lasam šo Lūkas evaņģēlijas stāstu tālāk, tad mēs uzduramies uz tiem nākamajiem piemēriem par to torņu celšanu un par to ķēniņu, kas grib vest karu. Un šie piemēri ir tādi, kurus daudz teologi nosauc par tādiem stingriem priekšnoteikumiem un skarbām prasībām, kuras Jēzus uzstāda saviem sekotājiem, proti, ja kāds vēlas celt torni, tad viņam ir jāprēķina, vai viņš spēs to uzcelt līdz galam, ja nespēs, viss paviks pusratā, cilvēks kļūst par izsmieku,
vai arī, ja kāds grib uzsākt karu, tad vispirms ir jādomā, vai pretējā puse nav spēcīgāka, ka nav tā, ka nav ar kaunu jāzaudē, un varbūt tad vislabāk nemaz nesākt. Un daudzi kristieši vēl arī šajā laikmetā joprojām neats nepamiršinot to saprot ļoti radikālā veidā šos Jēzus vārdus. Proti, ja tu gribi sekot Jēzum, tev ir labi jāapdomā, vai tu varēsi šajā darījumā ielaisties līdz galam. Jēzus uzstāda augstas prasības. Ja reiz tu sāksi būvēt torni, tev būs jātiek līdz galam. Ja tu reiz sāksi cīnīties ar savām kaislībām un dēmoniem, vest karu pret grēku, nu tad tev ar pilnu cuku ir jātiek līdz galam. Tad tiešām ir jāuzvar, tad ir jāsakauj, un tas, kas neatteiksies no viss, kas tam pieder, nevar būt mans māceklis, saka Jēzus. Nekādas atvaidzes, nekādi joki. Kā to salikt kopā? Un te nu mums ir jāapzinās, ka kristīgai ticībai cauri patiešām vijas šis garīgums, kas ir orientēts uz garīgiem panākumiem, sasniegumiem, uzvarām, un šis pavediens vijas cauri jau ne tikai kristīgai ticībai. Es pat teiktu, ka tā ir tāda kā universāla cilvēks iezīme, censties ar savu cenšanos, ar savu varēšanu, ar savām pūvēm, tā teikt, atpestīt pašiem sevi un vilkt sevi laukā aiz matiem no purva barona Minhauzena cienīgā veidā. Tā tas ir daudzās reliģijās, bet arī mūsdienu pašpalīdzības grāmatās un praksēs un žurnālu apusēs, un mums ir jāsakopā krietna kritiskās domāšanas deba, lai mazliet šo spiedienu šīs prasības relativizētu. Jā, šis uz sasniegumiem orientētais garīgums lielā mērā balstās tajā izjūtā, ka es esmu tas, ko es redzu spogulī. Un darbs ar to cilvēku, ko es redzu spogulī, sākās tieši ar to, ko es spogulī redzu, proti ar manu ķermeni. Un kad mūsu ego apziņa ir attīstījusies tik tālu, ka mēs sev identificējam ar ķermeni, gan individuālajā līmenī, gan visas cilvēces attīstībā, vienā brīdī sākās vēl nekad līdz tam nepiedzīvota cīņa, cīņa pret sevi, cīņa pret savu ķermeni. Jo mēs jau saprotam, ka kamēr bērniņš ir mazs, kamēr viņa ego vēl nav izveidojies, viņš necīnās ar savu ķermeni. Mazi bērni parasti necīnās ar savu ķermeni un necīnās paši ar sevi. Viņš nezūdās par to, ko vilks mugurā, ko ēdīs un cik ēdīs un cik pēc tam no rīta rādīs cipars uz svariem. Tas viss parādās tikai vēlāk, kad ego jau ir sasniedz zinām attīstības pakāpu. Nu, tur kaut kur pusaudžu gados, kad mēs piepeši aptveram, ka ķermenis tas esam es un citi jau nekā es neredz, kā tikai to, ko spogulī. Un ja tā padomā, tad viss šī tendence arī kristietībā ir sākusies tā īsti tieši tad, kad tā sasniedz savus agrīnos pusaudžu gadus. Šie izmisīgie pašizglābšanās mēģinājumi ir ciešā saitē ar to seno iedomu, ka tikai daži sasniegs mērķi. Tad nu katram ir jācenšās, cik vien spējam, jo vienīgā pieņemama atzīme ir 10. Viss pārējās tikai norāda uz nepietiekam pieliktām pūvēm un kļūdām. Un ja uzvar tikai daži, tad visiem spēkiem ir jācenšās tikt šo dažu starpā. Un kamēr tas attiecās tikai varbūt uz kādiem projektu konkursiem vai uz konkursu vai tik kāda augstskolā, tā bēda nav tik liela. Bet ja tas attiecās uz tik eksistenciālu un garīgi izšķirošu lietu, vai Dievs mūs pieņems vai nē, tad lieta kļūst nopietna. Jo kurš tad grib nonākt tur, kur vaimans un zobu trīcēšana? Un tā ir šī lielā ēna, kas joprojām guļas pāri arī kristīgai ticībai, šis pārprastais pieņēmums, ka debesis ir kāda ekskluzīva vieta, ka tās ir pārāk mazas vai pārāk perfektas, lai uzņemtu sevī visus. Un kā jau pieminēja interesantā kārtā, šis pašos pamatos izkropļotais skats uz realitāti nav svešs arī mūsu laikam.
Jo kā reiz tieši mūsu laikā mēs saņemam ārkārtīgu lielu spiedienu glābt pašiem sevi. Ja tu esi slims, nabadzīgs vai kaut vai tikai resns, tad tev ir jāsaņemās vienreiz, tad ir jāpiespiež sev mainīties, tad tev ir kaut kas jādara, un tas, ka ar tev tā ir kā ir, tikai nozīmē, ka tu esi par maz darījis, par maz esi saņēmies, par maz esi tā kārtīgi sev piespiedzis, bet tev ir jābūt stipram, tad viss mainīsies, tu nerīkst padoties, tu nerīkst atvaisties, tu to vari tikai uz priekšu, tālāk un tālāk un tālāk. Varbūt zināmos brīžos tas der, tas kalpo par kādu motivāciju, taču man ir sajūta, ka ar Jēzu tam nav nekāda sakara. Jā, viņš tieši mūs brīdina no šāda vaiprāta. Jo redziet, kāpēc gan vai viņš Jēzus salīdzinātu ceļu pie Dieva ar kara uzsākšanu? Nu, kur viņam nāk prātā salīdzināt šo ar ķēniņu, kas grib uzsākt karu? Kā tad tas vai darētu kopā ar kalnu sprediķi? Par ko Jēzus te runā? Un tad, kad viņš piemiņš šo salīdzinājumu par torni, tad varbūt mums galvās tur ienāk prātā kādi, nezinu, debeskrāpji vai kādi citi torņi, bet Jēzus klausītājiem šis salīdzinājums, nu pilnīgi kā skaidrs kā diena ir, ka te ir runa par Bābeles torni. Nevis par kādu daudzdzīvokļu projektu. Un doma par torņu celšanu ir īpatnēji pat par sevi. Tas ir tā kā varbūt kādiem pagājušā gadsimta 20. Gadu cilvēkiem Jēzus teiktu, nu piesargies, tu skaties, tikai dažiem izdodās uzbūvēt tādu kuģi kā Titāniks. Nu tev ir vispirms jāpārdomā, vai tu to spēsi, ka nav tā, ka tev neizdodās, viss paviek pusretā, tad cilvēki par tevi smietasies. Būvēt Titāniku, nē, labāk nebūvēsim viņu. Pagājušā gadsimta 20. Gadu cilvēki teikt, jo mēs zinām, kas ar to notika. Tas projekts vienkārši nogrim dzelmē, tāpat kā Bābeles debeskrāps. Patiesībā Jēzus ar šiem vārdiem neaicina nedz celt torni, nedz sākt karu. Tas, ko viņš te saka, ir kā reiz taisni pretējais. Atsakieties no saviem torņu un Titāniku celšanas projektiem. Laižiet vaļā tieksim būt pirmajiem, augstākajiem, lielākajiem, un pārtrauciet uzsākt karus, ja jūs man gribat sekot. Jo neviens, kas uzsāk karu, nesako man, bet gan tas, kurs pavaiž kareivis mājās. Nosveidziet mieru ar saviem ienaidniekiem, pirms viss vēl nav sācis iet gaisā. Un cik gan daudz neizsakām ciešanu pasaulē būtu pietaupīts, ja cilvēki vienkārši sekot Jēzus vārdiem, ja tirāni pārvērstos par ķēniņiem, kas meklē nosveikt mieru, nevis uzsākt karus. Taču tas, protams, neatiecās tikai uz politiku. Tas ir jautājums, kādi joprojām aktuāli kari risinās manī. Ar ko es turpinu cīnīties? Kādi neizlīgti konflikti vēl manī mājo, paņemot manu laiku un enerģiju? Kādus torņus es vēl gribu būvēt vai izceltos, paceltos, dabūtu desmitnieku? Uz kādiem postamentiem es vēl gribu sevi celt, zem kuru nastas es varbūt vēlāk būšu beigts un pa galam? Un kas ir tie tēvi un mātes? Kas ir tā dzimta, tā grupa, kurai es gribu izpatikt? Kuras atzinību grib nopelnīt, pazaudējot pats savu ceļu. Es pieņemu, ka daudz no mums pusaudžu gados ir piedzīvojuši, cik mēs ļoti vēlējāmies piederēt kādai grupai, pārņemt šīs kompānijas ieradumus dzīvesveidu, bet bieži, ja pārāk ar to aizrāvāmies, tad zaudējām fokusu uz to, kas mēs esam paši, kas mums ir jādara, par ko mums ir jākļūst. Un daudzi šo fokusu zaudējuši, tā arī nav tikuši valkā no šīs savas dzimtas, no šiem saviem tēviem un mātēm, vēl esot pieaugušiem. Jā, kas te ir par īpašumiem, kas mani padara tik lielu un vērtīgu pašu acīs? Jo te jau nav runa par zemes grāmatu vai bankas kontu, bet par mūsu ego, kas grib turēties pie kādu statusu. Jēzus nevelti piemini ķēniņu, jo īsti ķēniņš vai ķēniņiene
ir tā, kas spēj pārstāt, atteikties, pavaist vaļā. Ja ķēniņš to nespēj, tad viņš paliek tur, kur tas ir, un netiek tālāk pie sava atjaunošanās, radošā potenciāla, svētā gara. Vēlāk apustuls Pēteris teiks, ka mēs katrs esam ķēniņi, izradzēta cilts, ķēnišķīgi priesteri. Un vēl viena pazīme, varbūt pats svarīgākā, kuru manot mums jākļūst uzmanīgiem, kad domājam par savu dzīvi. Tas ir vieglums sajūtas, humora un radošuma zudums. Kad tie sāk izust no mūsu dzīves, kad mūsu pieredzes ievākās mūžīgas grumas, kad dzīve sāk šķist nepanesami smaga un nav vairs par ko pat pajokot, kā tikai īgni ironizēt, kad es nevēlos vairs nekā jauna un nebijuša, ka es neesmu vairs zinātkārs un atvērts, tad es droši varu zināt, ka manā namā ir ielavījies kāds nejauks dēmons, kurš saka, tu tikai nepadodies, tu tikai neatsvāpsti, tu spēsi, tu vari, tu tikai centies, tu tikai ej uz priekšu. Jēzus turpretī saka, ir okei, tā kā ir, pietiek šodienai. Varbūt beigsim ātrāk, iesim drīz mājās, būs taču nākamā reize. Amen.